Pirmkārt, personām ir tiesības apstrīdēt jebkuru lēmumu. Tad gan par uzturēšanās atļauju, tad šis ir trīs instanču tiesas process. Ir arī, ja tātad 90 dienās neizceļo, mēs izdodam izbraukšanas rīkojumu. Ja var konkrēt laiku arī, jo šis ir pirmais posmiņš, ir tāds, kad personai anulē vai zaudē viņš uzturēšanās atļauju, viņam dodās laiks izceļot. Nu, vai tā ir termiņa uzturēšanās atļauja, tad ir īsts laiks, ja pastāvīgās loģiski garš. Šobrīd mēs iedāvam visgarāko termiņu, kādu mēs varam dot. Ja tas nav izdarīts, tad, protams, nākošais jau ir tāds represīvāks izbraukšanas rīkojums, kas ir jāizpilda. Izbraukšanas rīkojumu arī var apstrīdēt un pārsūdzēt tiesā. Tā kā šeit tie procesi varētu būt arī tiesas vedības diezgan nopietnas. Jo personas ir tomēr dzīvojuši ļoti ilgstoši un katrs šis lēmums ir jāizsver un šeit ir daudz šie te apstākļi, kas mums ir jāņem vērā, lai tādu lēmumu pieņemtu.